Garda zeltaina garoziņa, apetelīgs aromāts, saldas sājas, tik gardas! Vai arī jūs labprāt baudītu Gardas ideālas pankūkas bez jebkādām neveiksmes iespējām? Lai nepiedeg, lai neizjūk, lai nav par biezu, lai ir ideāli apaļas? Cepiet ideālas plānās pankūkas ātri, vienkārši un absolūti nevainojami ar inovāciju virtuvē – ar Delimano ierīci pankūku cepšanai. Turklāt oriģinālā Delimano ierīci ir pieejama par ļoti gardu cenu. Ideāli apaļas pankūkas trīs vienkāršos soļos. Iemērciet ierīci mīklā, kas ielieta speciālā traukā, ko saņemsiet dāvanā. Izskaitiet līdz 5, paceliet un uzgaidiet vēl pāris sekundes. Vēl mirkli uz otru pusi, gardai zeltainai garoziņai. Un lūk, izcilas plānas, ideāli apaļas pankūkas gatavotas gan drīz bez staukvielām. Un labākais, visas pankūkas izdosies vienādas. Ideāli! Delimano ierīci pankūku cepšanai to paveiks jūsu vietā. Nekāds brīnums, ka šī ierīce izsauca milzīgu sajūsmu ierīces demonstrācijas laikā mūsu veikalā. Ar to iespējams gatavot visdažādākās pankūkas divreiz ātrāk nekā uz jebkuras citas pannas. To nepieciešams vien ieziest ar eļļu. Nekas nepielīp, nekas nepiedeg, ļoti viegla un droša ierīce. Un tīrīšana vieglāk par vieglu. Plīts virsma nav nepieciešama, jo ierīce ir elektriska. Delimano pankūku cepšanas ierīcē iebūvēta pārdomāta sildīšanas sistēma, tādēļ nepiedegošajā cepšanas virsmā tiek uzturēta optimāla temperatūra, lai pankūkas nepiedegtu, lai tās nebūtu par savu un izdotos zeltains no malas līdz malai. Pasūtiet jau tagad Delimano pankūku cepšanas ierīci. Ideāls komplekts ideālām pankūkām tikai 24,90. Komplektā saņemsiet arī speciāla izmēra trauku mīkls dozēšanai. Pankūku pamatreceptes meklējiet www.delimano.lv. Tik gardas!